Pagājušās nedēļas ziņnešu eksperimentā mēs ielūkojāmies Latvijas autovadītāju bagažniekos, lai uzzinātu, kādi tad tur atrodas ugunsdzēšamie aparāti. Šajā nedēļā man interesi radīja pirmās palīdzības aptieciņas. Tāpēc dosimies, samainīsim tās un tad aizbrauksim pie dakteriem, lai noskaidrotu, vai ar tām mūsu mašīnās atrodamajām aptieciņām kaut ko var izdarīt gadījumā, ja tiešām vajadzēs. Viens jautājums, jums mašīnā ir pirmās palīdzības aptieciņa? Vajadzētu būt it tā, vai oriģinālā varbūt pat. Nu, jums ir iespēja tikt pie jaunas vai paturēt savu veco vienalga, kā gribat? Okay, maināmies. Mēs varam samainīt, jūs atdodat veco, es jums iedod jaunu. Mandēr manējā. Udaiči, štop ne nada bylo использовать. Да. Всего доброго. Paldies. Nē, nē, viss kārtībā, ir man aptiecība. Labi. Viņi jau nenolietojās. Pēc īsas sarunas kungs tomēr piekrīt mainīties. Vien nosaka, ka visdrīzāk tajā mazajā jaunajā nav viss tas pats, kas vecajā labajā. Te ir divas marlas saites, jā, spiedošu pārsiešanas paketes sterilā iepakojumā un divi marlas komplekti. Jā, un vēl esot sarakstīt. Tā kā jūs tikāt pat pie labā uzlabotās versijas. Nē, šitā ir labā, jā, tā kā. Šeit ir vēl klāt kaut kas. Divas pat veselas, jā. Lai jūs esat nodrošinājies drošāks pa droši. Domāju, ka draugs nedusmosēs. Labi, paldies. Lai jums izdodas. Paldies, veiksmīgi, visu labu. Tāds vēl guvums mums aptieciņas sākot no tādām diezgan smukām un izskatās pat jaunām, līdz tur viena bija tāda, par kuru man rodas pamatotas šaubas, ka kaut ko vēl varēs izdarīt. Bet, tāpēc mēs braucam pie dakteriem un noskaidrosim tad kopā, kas tad te ir iekšā. Šoreiz ziņnešu eksperta lomā iejūtas Miķelis Puķītis, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādes mediķis un pirmās palīdzības speciālists. Protams, sāksim mēs ar pirmo, kas tepat augšā mums ir melnā krāsā. Šajā gadījumā, pārbaudot pirmās aptieciņas saturu, secinām, ka gadu gaitā šis tas ir pazudis. Kā piemēram, folijas sega šeit vairs nav atrodama. Arī derīguma termiņš beidzies tālajā 2011. Gadā. Ķeramies pie otrās aptieciņas. Varbūt te viss būs labāk. O, šī jau mums ir skaista. Skaista vēl pat nav nekā attaisīta. Tad jau ir cerība, ka viss būs. Viss ir, taču termiņš beidzies 2012. Gadā, bet tā kā šeit atrodam iepriekšējā aptieciņā meklēto folijas segu, nolēmjam ar daktera palīdzību atcerēties, kā tad vajadzības gadījumā to pareizi pielietot. Krīt zemē. Ļoti cer, ka jūs neņemat mājas mīluļus līdzi savu darbu. Nē. Nu, redz kā, mēs ar aptieciņu esam ieradušies, un es tā mūsu situācija tad būs, kad cilvēks pie samaņas, bet vienkārši viņš ir bijis aizmidzis, es viņu pamodināju, jā. Cilvēks saka, viņam augsti, vai ne? Jā. Un viss kā mums aptieciņā ir folijas sega. Otrajā, tad mums vajag vismaz divas aptieciņas, lai dabūtu folijas sega. Jā, tieši tā. Mēs esam apturējuši vienu mašīnu, nebija otru mašīnu apturējām, dabūjām folijas segu. Tātad, tā pusi, ko mēs gribēsim apakšā, mēs ņemam to pusi pret sevi un saņemam rokās, divas trešdaļas. Tagad es tev pagriezīšu uz sānu, hops, pagriežamies uz sānu un paliekam apakšā, ļoti labi, un otrā pusītē mēs izvalkam cauri. Acu mirklī kļūstu par folijas segas kokonu ar trīs stūrveida lakatiņu cepuri, kas palīdz nosargāt ķermeņa siltumu. Un jāteic, pat guļot uz zemes var just, ka tas strādā. Drīz vien atgriežamies pie autovadītāju bagažnieku satura analīzes un jau trešā aptieciņa liek izbrīnā ieplest acis. Tā ir pilna ar veciem medikamentiem un materiāliem, kuri diezgan droši vairs nav nekam derīgi. Kronis visam – žņauks no 80. Es nezinu, es domāju, ka viņi saplīsīs, kā redzat, jā, demonstrācija. Tad viss tas ir, arī tas bija vienkārši lieks gumijas gabals bagažniekā, un ne ar ko viņi neizdarīs. Jā, tieši tā. Skaidrs, kā ar šo aptieciņu, ko saglābt, būtu grūti. Tāpēc ķeramies pie ceturtās. Redzi, mēs jau uzreiz redzam, ko nodara. Laika zobs, jā, izskatās jau pelējums pat ir virsū uz pamācības. Tā, pārsēji. Redz, kaut kas tomēr te jau ir ticis klāt. Pārsteidzoši, aptieciņā ir gandrīz viss, kas būtu nepieciešams. Taču daudz, kas ir cietis no laika zoba, līdz ar to nav izmantojams. Atceramies, ka aptieciņas saimnieks tik ļoti negribēja šķirties no šīs kastītes, domājot, ka viss taču ir vislabākajā kārtībā. Daļai no šeit atrodamajiem materiāliem derīguma termiņš beidzies 1996. Gadā. Viņai ir jāspēj izturēt spiedošu pārsēja tas spēks. Redzat, par ko mēs pirms tam. Redz, tātad, mums tā bija 2000...
desmitā vai sestā kaut kas ar to. Redz, tātad 13 gadi, redz, vēl turēs, jā, 23 gadi jā, vairs neturēs, ja viņi ļoti, ļoti viegli plīst. Pēdējā aptieciņa uz Mirkli rada cerības, ka beidzot būsim atraduši to īsto, ar kuru tad viss ir labi. Ho! 2027. Taču rūpīgāk pārbaudot tās saturu secinām, ka lai arī viss, kas rakstīts aptieciņai pievienotajā sarakstā, tiešām ir atrodams, turklāt ir diezgan kvalitatīvs, formāli domār arī piektā aptieciņa neatbilst noteikumiem. Tā ir ražota Vācijā, kur kā izrādās ir citādāki noteikumi. Piemēram, mūsu aptieciņās būtu jābūt elpināšanas maskai, kas šeit nekad nav bijusi.